Labdien, labvakar, labrīt, lai arī kurā vietā un laikā klausies šo podkāstu. Man ir prieks būt ar tevi. Mani sauc Kārlis Menziņš. Un es esmu Jānis Bekers. Kā vienmēr, šoreiz gan mēs esam ar drusku ilgāku atstarpi atkal. Vasara dara savu. Jā, kur laikam vairāk es esmu vainīgs pie tā. Es arī baigi slinkoju, ka tevis nav. Redz, te mums tāds ļoti labi saspēle sanāca ar to sākumu. Ar ko es gribētu sākt? Es gribētu sākt ar to ziņu, ko mēs saņēmām saistībā ar klimata finansējumu pārdevu. Tā mēs viņu varētu nosaukt laikam vispareizāk. Tātad, tā es teikšu, ir tāda forša attīstība, runājot tieši par elektroauto iegādi. Pie mums klimata ministrija ir atsūtījusi ziņu, ka ir sagatavota jauna programma. Šī programma, atšķirībā no esošās, būs tēmēta tieši uz mazāk aizsargātām mājsaimniecībām. Attiecīgi, tā teikt, šis nebūs bagātajiem atbalsts. Tas, ko mēs redzam, tas būs atbalsts tieši tām ģimenēm, kuras brauc ar visdrīzāk jau lietotām padzīvojušām automašīnām, lai viņas tos varētu nomainīt uz elektroauto, samazināt CO2, kā arī, es teiktu, visdrīzāk samazināt savus ikmēneša izdevumus. Tas ir arī liela daļa no tā, un vēl viens svarīgs faktors, kāpēc valstī to darīt, ir nevien tāpēc, lai uz papīra izskatītos labāks autoparks, bet tas arī ir nacionālās drošības enerģētikas jautājums, jo atšķirībā no degvielas mēs elektrību varam pusi vismaz saražot gada griezumā. Ja mēs skatāmies gada griezumā, tas pat ir vairāk kā puse, un ja mēs skatāmies savukārt uz attīstību, tad pāris gadu laikā tas cipars ievērojami uzkāps. Noteikti. Tagad ar visiem tiem saules parkiem, vēja parkiem, besiem un pat esošo tecu uzlabošanu, mēs varam būt patstāvīgi no tāda aspekta, ka ja viss slikti, Latvija spēj nodrošināties. Jo tas ir tas, kas paradoxāli kaut kādā brīdī saka, kur jūs to savu elektroauto aizbrauksiet, tad, kad nebūs mums elektrības, jāsaprot ir viens, ka ar to savu degvielas auto tu vēl mazāk kaut kur varēsi aizbraukt. To pirmo nogriezīs. Tas sūknis, kā reizi darbojās tieši no elektrības. Savukārt elektrību mēs skatāmies tādā viensētas griezumā ar saules paneļiem, varbūt pat tev ir vēja ģenerators savējais. Tu elektrību pie viņas vismaz tiec klāt, un tev ir elektrība kaut kāda. Tieši tā. Ja tev nav, varbūt tās kaimiņam ir. Un ja jūs neesat kārtīgi sastrīdējušies, viņam tad būs laba sirds. Un ja mēs runājām iepriekšējā podkāstā tieši par to Zviedrijas modeli, tad šis ir tas scenārijs arī par tām elektrības kopienām, ka šādā veidā tas viens otru faktiski izbalansē ārā. Bet atgriežoties atpakaļ pie šīs programmas, tā tad ir izdalīti 70 miljoni eiro. Jā, pirmais, ko gan pateikt, ka ir tikai paziņots, ka šāda programma būs. Mēs nezinām precīzas visas detaļas, bet mēs zinām tās apjomu, to 70 miljonu eiro. Labi, būsim godīgi, ir iezīmēts 70 miljoni. Tas bija ļoti, mēs tā politi korekti pateicām. Jā, tas būtībā ir virzība uz to. Un kāda ir tā doma, ka šie 70 miljoni būtu paredzēti, ja es pareizi saprotu, līdzīgi kā šobrīd Altuma palīdz samazināt to pirmo iemaksu priekš dzīvokļu iegādes, mājas, nekustamā īpašuma iegādi priekš jaunajiem speciālistiem vai jaunajiem vecākiem. Jā, bet man ir tāds aizdoms, ka viņi tomēr atšķirsies, jo Altuma programmā valsts tev, Altums nofinansē šo pirmo iemaksu, kura tev pēc tam vēlāk ir jāatmaksā. Jā. Bet, ja es pareizi saprotu, tad šī programma būs kā grantveidīga. Ka tā es arī viņu pirmo iemaksu tev reāli valsts noseks. Ja tu atbildīsi tiem kritērijiem, kuri tiks izstrādāti, un mēs runājam par šo laiku, ka pie esošā finansējuma runa ir par drusku vairāk kā 7000 mājsaimniecībām, kas nozīmē ļoti matemātiski vienkārši. 70 miljoni dalīts uz 7000 mājsaimniecībām ir 10 000 uz vienu mājsaimniecību. Nav sarežģīta matemātika, un tā doma ir tāda, ka leasingam tā ir pirmā iemaksa, un tā ir daļa šī maksājuma, lai nokristos uz leju tas leasinga maksājums, un viņš būtu sasniedzams katrai mājsaimniecībai. Jā, un tepat jau uzreiz iedeva, kāds ir tas mērķis, lai mēneša maksājums šai mājsaimniecībai par šo jauno, vai netik jauno elektroauto, tur ir atšķirība, protams, gan jau, ka būtu mēneša maksājums 75 līdz 150 eiro mēnesī. Kas faktiski nozīmēs, ka nomainot savu benzīnu dīzeli, tu to degvielas cenu, ko tu maksā. Vai remonta cenu.
un par remontu vispār nedomāsim, bet kaut vai tikai tā degviela, kas tev aizgāja, visdrīzāk tev aizgāja tie paši 150, 200, un elektrībā tie būs pāris 10. Ir īpaši tie, kas var kaut kādā formātā lādēt ar mājas elektrību. Jā, bet izziņo šo programmu, kas notiks ar esošo? Visdrīzāk jau viss. Tagad Kārl šito atsauc, lūdzu. Tūlītās uz tevi atsauksies un visi panikos. Man patīk iesēt tādu veidu paniku. Man ir sajūta, ka šīs ir divas dažādas programmas. Divas dažādas? Tā ir lielā programma, kas strādā, kas turpinās strādāt. Un vismaz man sarunās ministrs to arī ir teicis, un arī publiski viņš to teicis. Jā, bet te mēs runājam par 2 gadus no šī brīža. Jā, bet šī ir tomēr ļoti šauri mērķēta, vismaz tādā lielā bildē. Arī fakts. Šī ir mērķēta tieši uz to mazāk aizsargātajiem, bet no otras puses tie ir 7000 mājsaimniecības, tas 7000 automašīnas. Jā. Pie pašreizējā automašīnu skaita. Pie pašreizējā tas ir te jau reiz 2. Tagad tas ir gandrīz reiz 2. Labi, pie attīstības tāpat tas būs ļoti ievērojams skaits. Jā, pieņemsim, tā ir 1/4. Tik un tā liels skaits. Tad jau droši vien, ka būs tā, ka beigās mūsu klausītājiem, draugiem un paziņām mammas, māsas un vispārējie pirks jaunas automašīnas. Tas nozīmē, ka viņi tagad 2 gadus nepirks neko. Viņi gaidīs programmu. Jā, lai nebūtu tāda stulba situācija. Tikko nopirku jaunu mašīnu, tagad jāpērk elektroauto un nevar. Līdz ar to gaidīsim. Gaidīsim, kādi būs šie nosacījumi. Prasīsim arī ministrijai kaut kādu papildus jautājumus. Domāju, ka tas būs forši. Jebkurā gadījumā atkal šī ir nauda, kas nav izmantojama valsts pamatbudžeta vajadzību sekšanai. Tā kā tīri, lai nebūtu šo jautājumu, atkal tiek atbalstīts kaut kas. Šī ir nauda, kas ir paredzēta klimata mērķiem. Tā ir iegūta no emisiju kvotām, tirgošanas, un to drīz tikai šādiem zaļiem projektiem lietot. Un es speciāli šim rakstam portālā uzlādēts ieliku Hyundai Inster bildīti. Jo es skatījos daudzi, tur lika, kas dalījās ar šo bildi, vienkārši tādu vispārīgu elektroauto bildi, bet es tieši Inster, jo viņi ir viegli pamanīt uz ielām, un viņš ir viens no šobrīd lētākajiem, kuru tu vari iegādāties elektroauto. Un es pieļauju, ka pēc 2 gadiem viņam būs vēl saldāka cena. Iedomājies, bet ja mēs runājam par jaunām mašīnām, tie ir 10 000. Lētākais mums ir kas Springs. Springs, kas maksā 18, man liekas. Iedomājies 10 nost. Izcili. Tur tiešām 75 eiro mēnesī. Tur es domāju, ka noteikti. Tā kā skatāmies un sekojam līdzi, es domāju, ka mēs arī ziņosim par šo, un tas būs tāds forša attīstība tālāk. Tā, pie kā mēs turpinām no tēmām? Mums bija dažas tēmas atlasītas. Es domāju, mēs turpinām ar attīstību, kas ir Volkswagen koncerns. Eiropas lielākais autoražotājs. Kas vispār mums ir Volkswagen koncerns? Tad mēs padomāsim tādā lielā bildē. Atnāksim pie tēmas lēnām. Labi. Tad, kas mums ietilpst? Man reku nenāca vārds ārā. Ietilpst Volkswagen koncernā. VAG grupa. Jā. Visiem pazīstams ar nosaukumu VAG grupa. Tās mums ir Škodas, Seati, Cupras, kas mums tur vēl ir iekšā. Kaut kāda luksus brenda arī, man liekas, ka mums bija. Bugatti. Tas mums varbūt mazāk interesējoši. Labi, skatāmies lielajā bildē. Protams, ka mēs runājam tikai par elektroauto. Ja mēs skatāmies par elektroauto, tad Volkswagen grupā ir galvenā MEB platforma, uz kuras ir uzbūvēts viss pēc kārtas. Visi ID, Škodas visas pēc kārtas elektriskās izņemot, tur varbūt tās mazos e-troni, 4. e-trons. Taikāni, Makani. Labi, tas jau ir uz jaunās PP platformas, bet tur ir ļoti daudz elektroauto. Mēs skatāmies, ka šis jauno modeļu attīstība Volkswagen ir darījusi labu darbiņu. Jā, viņi, saprotams, ir tomēr zināms vārds pirmkārt. Otrkārt, zinām kvalitāti sagaidām. Un es teiktu, ka šobrīd starp jaunajiem viņi ir salabojuši tās kļūdas, kas viņiem bija ar pirmajiem. Tas viņiem bija baigās trieciens. Īstenībā tā bija baigās kā Volkswagen bija 2 lielie triecieni. Protams, mums zināmie, kas ir Dieselgate. Tas ir nesenākie triecieni. Jā, un tad mēs paskatāmies savukārt tādas elektroauto tēmas ID3 palaišana. Tas bija absolūts fails. Neteikt, ka absolūts. Es teiktu, ka absolūts fails. Ja tev stāvēja saražotas, cik bija tās mašīnas, es neatceros, tūkstoši, daudzi. Jā. Tev stāvēja tur... Un gaidīja update rūpnīcā. No rūpnīcas nelaida ārā tās mašīnas. Mums ir pieredze, ka
vairāk elektroautoražotāji jau ir atzinuši mašīnas. Arī teiksim, uz Latviju ir bijis tā. Un saka, klientiem vēl nedodiet, tūlīt būs pēdējais update, tad dosim klientiem. Ok, nedēļu pagaidiem dodam klientiem uz testiem, vai tur jau klientiem piegādājam mašīnas. Bet tur stāvēja tūkstošiem mašīnu pie rūpnīcas. Mēs iedomājamies, tagad katrs, es pat nevaru iedomāties Latvijas mērogam par alfas stāvvietu, vecā alfas stāvvietu, kad bija tikai ārā lielā, vēl veco laiku. Tā pārbāzta viens pie otras mašīnas. Tad, kad jūs iedomājaties auto laukumu pārpildītu, tas ir tā bilde. Tikai tādā mega apjomā, un viņi nelaiž viņus ārā, un pēc tam viņš nostāvēja tur pusgadu vairāk. Nenormāli ilgi. Jā, pusgadu. Nenormāli ilgi. Bet labi, atgriežamies pie tagadnes. Pagātne bija ļoti sāpīga. Ir visu mainījusi tagadne? Tagad ir spoži. Un izskatās, ka ir beidzot ieskrējies Volkswagens. Volkswagens ar saviem modeļiem ir dabūjis kāpumu. Tad mēs skatāmies, tad kopējais Volkswagen grupas piegāžu kāpums ir 47%. Mēs skatāmies šo pirmo 25. gada pusgadu, un kopā tas ir baterijas elektriskās automašīnas 465,5 tūkstoši automašīnu. Un tieši šis pieaugums tieši elektriskajiem ir ļāvis Volkswagenam noturēt ražošanas kapacitāti, kā tā bija gadu iepriekš. Un pat bišķiņu uzlabot. Un tagad paskatāmies tālāk, kas notiek ar Eiropas cipariem. Es vēl gribētu atgriezties pie tā absolūtā. Okay. Bet padomā, kas notika ar iekšdedzi. Viņi aizstājās. Tā kā ļoti strauji tādiem milzīgiem kumosiem tas pīrāgs tiek tā kā riktīgi nograusts. Un te ir jāapsas atkal tas mūsu atbalsta varbūt nepareizība drusciņi. Jo mēs skatāmies Latviju un arī Baltiju, tad no Volkswagen mums kāpums nav elektroautomašīnā. Viņš ir neliels salīdzinoši. Es tev neatceros, man kaut kur ir, es varētu sameklēt bildes ar tiem datiem, kas bija no Volkswagen tieši par Baltiju. Bet mums kāpums, protams, ir kam? Ir lādējamiem iekšdedzes auto. Jā, spraudņu hibrīdiem. Man šis latviskojums ir kaut kā es beidzot viņas iemācījies. Viņš liekas tāds ļoti pareizs, spraudņa hibrīds. Jā, viņš tas skan tā. Nesaproti. Viņš skan tā slikti. Spraudnis vispār neskan, man liekas, ka labi. Un tiem ir kāpums, un tas ir tieši dēļ tā, ka šis atbalsts ir drusku greiss, kā mums viņš strādā. Par to mēs daudz esam runājuši. Es domāju, nav jēgas tie atgriezties, bet visa Eiropa rāda, ka spraudņu hibrīdi ir beigušies. Tādā attīstībā. Negluži beigušies, bet iet norietā. Kāpums nav vairs vispār. Kāpumu vairs nav, jā. Jā, un kāpja elektroautomašīnas, kas ir tas saucamie BEV, Battery Electric Vehicles, tad tās ir tās, kas kāpj, un arī šeit mēs redzam, ka Volkswagenam ar viņa zīmoliem, ar produktiem, kur viņi strādā, ar cenu politiku, pie tam, kas ir jāmin. Tā cenu politika pašlaik ir pamainījusies. Jo, ja mēs atceramies kādreiz, man arī pašam tas bija tāds varbūt mērens šoks tos gadus, kad Eniaks parādījās. Tie ir kaut kādi... Tas bija hokeja čemps, tas bija 20. Un tajā laikā man likās Škoda 50, tur arī 60 tūkstoši viņi bija. Škoda. Tā kā Škoda un 60 tūkstoši. Tā bija dārgākā Škoda, ko tu varēji nopirkt. Tā kā 3 reizes tu padomā, un tev tajā laikā, kas bija dārgāk, kas bija tas kaut kāds Passat veidīgais, tas Škodas... Oktavija? Nē, bija nākamais Superb. Superbs, jā. Un tas jau bija tāds ļoti premiāls. Viņi bija īstenībā ļoti forši paspēlējušies to savu zīmolu, ka tā ir Škoda, bet iekšā viņu nopakojot, viņš tur bija, viss bija ļoti labi. Viņš bija tāds labāks nekā Passats. Tu varēji ļoti labi paslēpties pūlī, bet iekšā sajusties kā, tā teikt, vadītājs augstākajā līmenī. Precīzi, un tu brauc ar Škodu vēl joprojām. Un tas bija lētāks. Un pēkšņi tev ir elektriskā Škoda un 60 tūkstoši. Man toreiz likās, kā tas ir iespējams. Tagad mēs, protams, 60 tūkstoši par automašīnu sākam uztvert adekvāti. Vai kā negribētu? Eiro vērtība kritusies, arī uz to jāskatās. Viss, diemžēl, ir pamainījies pat šiem 5 gadiem. Mums 2 gadi izkrita vispār no dzīves, gan arī ārā, kas visus es joprojām neesmu atguvies, man laika ziņā izpratni. Vēl liekas, ka tas 23. gadā jāaptuveni. Jā. Un tas daudziem, jā, man liekas, mums tā ir, bet līdz ar to pašlaik Volkswagen ir izdarījis ļoti labu darbu, gan ar to savu modeļu diversifikāciju, gan cenu politiku. Tur viss strādā labi. Un ir sagaidām jauni modeļi, kas palīdzēs paplašināt to modeļu klāstu. Es īpaši gaidu ID2 un ID1.
tie divi ir tiešām to, ko es gaidu, un es ceru, ka tur būs viss pareizi jau no pirmās dienas. Nu, zinot, Volkswagen nebūs, bet cerams, ka tās kļūdas, kas būs, tās būs tikai tādas, palaidīs over-the-air update un būs kārtībā. Nu jā, un te ir tas jautājums par to, ka atkal pie mums varbūt tie nebūs populārākie modeļi, bet Eiropas griezumā tie būs ļoti populāri. Es tikko iedomājos kombinācijā ar mūsu sagaidāmo jauno atbalstu. ID Divnieks. Tur būs ļoti labs piedāvājums. Ļoti labs. Galvenais, lai spēj atgādāt tās mašīnas uz Latviju. Atkal mūsu īpatnība. Mēs esam 3. tirgus Eiropā. Jā, un mums gribās lielas mašīnas, un tad mēs sākam izvērtēt, bet es varu paņemt tur citu zīmolu lietot, priekš kam man ņemt tur tādu maziņu jaunu. Jā, es nesen redzēju, 19-gadīgs puika izskatās, ka knapi var noturēt iPhone rokās. Nē, ar Bentley braukā. Uzpildās cirkulī, var redzēt, ka skatās, kurā brīdī viņam beigsies eiro kontā. Oi, traki. Jā, bet tātad vēlreiz, kāpums ir liels. Ja mēs skatāmies tikai Eiropas līmenī, tad kāpums ir vēl lielāks. Milzīgs, tikai Eiropas līmenī. Tad Eiropas līmenī ir 89% kāpums. 89% tas ir gan izreiz 2. Amerikā arī ir kāpums, kas man drusku pārsteidz. Es negaidīju, ka būs. Es domāju, ka Amerikā ir tāda stabila. Es domāju, ka būs, jā, tāda, varbūt tās +5. Jā, tas maziņais. Bet realitāte Amerikā ir 4,24%. Forši. Kas priekš Amerikas elektroauto tirgus ir ļoti labi. Tas ir priekš Amerikas elektroauto, jā. Tur vispār elektroauto tirgus tāds specifisks, sauksim tā. Jā, ļoti specifisks. Visdrīzāk, ar tādiem modeļiem, kuri viņi tur startē, tur nav ērti. Jā, bet ir viens bet. Ir kritums vienā no lielākajiem tirgiem. Pašā lielākajā. Ķīnā. Jā, tur diemžēl vecajiem brendiem, nosauksim tos par vecajiem brendiem, neveicas, nespēja pielāgoties tirgus prasībām, kas laikam ļoti aizskrēja pa priekšu sagaidītajiem. Ka 5-gadas plāni tiek izpildīti vienā gadā, un tad... Likās, ka viss ir... Jā, un tur ir 34% kritums, kas ir tomēr tāds milzīgs, ir īpaši salīdzinot ar pārējo. Bet, ja mēs runājam par tiem vecajiem zīmoliem, man ļoti patīk, Stellantis iepriekšējais vadītājs izmantoja šo Legacy Car Makers, tā laikam bija tas formulējums. Man viņš ļoti patīk tas formulējums, dēļ tā, ka tu jau pats sev drusku noraksti ar šo apzīmējumu. Tu ieliec sevi pagātnē. Jau, tu esi kādreiz bijis, jā, un tu vairs neesi. Un, diemžēl, tas tā arī rādās uz viņu pašu Legacy Car Maker. Jo Stellantis grupai, atšķirībā no Volkswagen grupas, tie rādītāji ir uz leju. Pilnīgi pretēji. Kopējais rezultāts ir 27% lejā. Un tas ir gada ietvarā 27%. Tas ir vairāk kā ceturtdaļa daļa. Un kur ir lielākie kritumi? Diemžēl Eiropā. Jā, tas ir baigi traki. Atgādināšu, ka Stellantis īstenībā ir Peugeot, Citroen. Kas tur vēl bija? Daudz kas. Tur bija 7 vai vairāk brandi. Fiats, jā. Kas arī tomēr. Un pēc tam Fiatam jau man liekas, ka ir pietiekami foršs. Tas pats 600. Viņš varbūt nav īsti tāds novērtēts, jā, bet man liekas, ka viņš ir pietiekami labs. Viņš ir ļoti labs. Es ar viņu izbraucu 3 dienas, jā, pagājušajā vasarā. Bija superīgs. Jā, tad mums ir, kas viņiem ir vēlreiz, no Itālijiem vēl ir Lancia, Opels ir iekšā, Vauxhalls, protams, un DS, kas ir atkal pie Citroen klāt, Fiats, Abarths, kas ir atkal pie Fiat klāt, un tad nāk lielie zīmoli startautiskie, kas ir Jeeps un Rams, un tad, protams, arī ir zīmols Alfa Romeo un Maserati. Maserati tas ir viens no, protams, superpremiāliem zīmoliem. Mēs skatāmies tādā uztverē, bet mēs paskatāmies. Es teiktu, tas ir Stellantis grupas Audi, lai gan pasniedz kā Ferrari. Viņiem gribās domāt, ka tas ir Ferrari. Jā, viņiem gribētos domāt, ka tas ir Ferrari. Mēs ar pagājušā gada autotestos, kā atceries, mēs braucām ar to Maserati Grecale. Folgore. Kaut kā, jā, bija sarežģīti. Grieķu pērkons. Forši, ka tu atceries. Es neatceros šo faktu, kas tas tāds bija. Bet auto bija ļoti specifisks. Jā. Gan jau, ka kaut kur ir kāds, kuram ļoti patīk šāda mašīna.
Visdrīzāk, ka jā. Es pieļautu, ka tad jau viņi neražotu, bet arī dīlers ir atmetis ar roku šim pasākumam, kā mēs zinām. Latvijā šī automašīna vairs nav reģistrēta. Tā vienīgā demo mašīna vairs nav Latvijā sastopama. Jā, Gaidām, ka pārdev Zigoniju vēl Lietuvu. Un, ja mēs paskatāmies uz Maserati kā tādu, par kuru mēs tikko veltījām pāris minūtes šīs sarunas, tad ar Maserati ir, maigi sakot, ļoti bēdīgi. Rūpnīca Modenā pa pirmo pusgadu ir saražojusi kopējais saražotu automašīnu skaits. Tas ieturēs tādu pauzi. Visi tagad galvā domā, 1000 varbūt nebūs, varbūt kāds 600, 800. Tas tā liktos tāda, varbūt. Tā pieklājīgi. Tādā premiālā brenda, jā. Patiesībā ir daudz zemāk nekā jebkurš no jums iedomājāties. Ja nu vienīgi jūs teicāt viens, tad ir augstāk. Jā, tas trāpīja, bet visdrīzāk tas nebija nopietni cilvēks domājis. Realitātē pa pusgadu ir saražotas 45 automašīnas. Tas ir aptuveni 2 mašīnas nedēļā. Ja mēs sākam rēķināt, cik tas ir brīvdienas vēl pa vidum, tad sanāk 1,5 mašīna pa nedēļu uzražot. Tas ir diezgan šausmīgi. Lielajām rūpnīcām tas ir pāris stundu izlaišanas laiks. Kā ir būt tur mehāniķim uz tās līnijas? Šodien strādāšu? Nē, labi, tā. Visdrīzāk ir savādāk. Ka tu nezini, ko tu šodien tai mašīnai liks, jo šodien tā viena mašīna jau ir aizskrējus uz kaut kādu citu nodaļu. Jā, un tad tev jāiet uz to nodaļu, jāmācās tagad to paneli likt kopā, jo tu to nekad neesi iepriekš darījis. Redz, Bobs ir atlaists. Jā, jo, protams, šajās 5 mašīnām kāda rūpnīca, būsim godīgi, tur viss ir slikti. Mēs jau iepriekš ar Jāni pajokojāmies, ka teorētiski mūs varētu apmācīt mēneša laikā, un tad pa atlikušajiem 5 mēnešiem mēs varētu salikt tās 47 mašīnas. Un tad es teicu, ka tas izklausās diezgan šausmīgi, bet visdrīzāk tā ir realitāte, ka tā arī varētu būt. Jā, bet tas, kas ir interesanti, jaunais Stellantis grupas CEO, Filosu, viņš ir sapratis, ka viņiem ir jāiet drusku cits ceļš, ka viņi to legacy carmakers, diemžēl ir legacy carmakers, droši vien sāk sevi jau apglabāt, ka viņi prioritizēs pilnīgi citus tirgus. Tas ir Amerikas tirgus, un tur es varbūt drusku saprotu viņu. Jo tur vēl ir cerība. Tur ir zīmols Jeep, kas ir Amerikas viens no vispār tādiem simboliem. Rams tieši tāpat. Jeep vispār ir, kad mēs runājam par nozares Jeepiem. Apzīmējums. Jā. Mums tas vispār Latvijā, mēs tā apzīmējam jebkuru sulu faktiski. Ka tas ir Jeeps. Un mums tas ir nācis tieši no zīmola Jeep, kā kādreiz vecos laikos kopētājs bija Xerox. Jā, es esmu tik vecs. Amerikā, teiksim, peldkostīmi ir Speedo. Jā, arī. Nevis peldbikses, Speedo. Telefons, iPhones. Un tas ir viena no tām produktu apzīmējošiem lietām. Un es teiktu, ka labs lēmums. Cerams, ka viņiem izdosies. Un cerams, ka viņi paspēs pārorientēties un ielikt vēl tā kā progresā, lai viņi nebūtu visu laiku atpakaļ skatīties spogulī. Un ja mēs skatāmies, varbūt tā papilozofējot par franču autoražotājiem, tad man ļoti patīk Renault, kā viņi pašlaik sāk spēlēties saviem vecajiem zīmola vērtībām, gan ar dizainu, gan ar tiem modeļiem, kā tagad 4. un 5. Jo redzēju Goodwoodas festivālā. Es vispār, man visur viņi patīk. Man patīk to, ko viņi pašlaik dara, it īpaši varbūt ar 5. pat mazāk, vairāk ar 4. Kā viņi spēlē uz tiem cilvēkiem, kas ir vecāki jau par mani, bet kuriem tas 4. ir palicis atmiņā un kuri iespējams viņi nopirks sev, saviem bērniem, jo viņiem tas ir atmiņa, kā bērnības atmiņa, tā foršā pirmā automašīna. Protams, un to 5. viņi tik perfekti pozicionēt tirgu. Tā kā šī, man liekas, ir tā kā visvieglākā ieeja mašīnai tirgu. Tāds Volkswagens varētu mācīties. Tā kā viņi mēģināja pasniegt ID3 kā golfu, bet tev vajadzēja tad viņu nosaukt par golfu. Pats ID golfu. Jā. Golf ID vai ID golf. Kas arī mēs varam teikt, ka tā ir jauna automašīna, kur sevi identificē ar golfu. Moderni to teikt būtu pašlaik. Un tas labi strādāt, jo tā ir Volkswagen pamatvērtība. Tā ir Golf klase, atkal mēs veselu automašīnu klasi, kompaktu automašīnu klasi mēs apzīmējam ar vārdu golfs. Un kā tas ir? Tas jau nav radies nezinu, kā tas ir radies. Pat ja tu neapzīmē to kā klasi, bet tu vienkārši salīdzini vienmēr par golfu. Viņš ir labāks vai sliktāks? Ja viņš ir sliktāks, viņš ir sūds, viņš ir labāks, viņš ir Jā, tieši tā. Tā kā man liekas, ka kopumā Stellantis vienkārši kaut kur ir netur aizgājuši vienā brīdī. Pēdējos 5 gadus kaut kur maldījās. Būtībā kopš dibināšanas viņi maldījās.
Un tad tagad ir cerības, ka šī pārstrukturizēšanās viņiem palīdzēs. Man bail, ko tas izdarīs ar Citroenu un Peugeot. Opel man kaut kā mazāk bail, jo tas vienmēr ir bijis pabērns. Bet Fiat, tur arī kompānijā tā dīvaini izskatās. Te ir tas jautājums par to mēslu optimizāciju. Jo, ja mēs paskatāmies, tas jau ir iepriekš ļoti darīts. Jā, bet jautājums arī, protams, ir par to, cik daudz viņi tiek izstrādāti individuāli. Jo te varētu būt sākties to, ka pa lielam visu viņi būs viena un tā pati mašīna ar citu zīmolu, ar citu stūrīti. Stūris. Jā, ka tev pamainīsies stūra un viss. Bet tomēr vēl joprojām mēs paskatāmies Fiatu, Citroenu, Peugeot, kas ir 3 lielie flagmaņi, tad viņiem ir katram savu individualitāti un izteikta. Tas gan, teiksim, Citroen ļoti citādāka piekara. Viņi ir gājuši to komfortu, viņiem ir piekara un krēsli ar to, ar ko viņi vienmēr ir bijuši vēsturiski. Peugeot, man ļoti patīk Peugeot dizains. Mums ir ģimenē bijuši vairāk arī 2008 elektriskie. Un man ļoti patīk tā pieeja, patīk tas vieglais sportiskums tajā dizainā. Varbūt ne atkal tā problēma, tā automašīna izskatās sportiskāk nekā viņa ir, jo viņa galīgi nav. Bet savukārt tas ir tā grūti pateikt, bet viņi atšķirās. Un Fiats atkal ir individuāls pavisam. Ļoti. Man atkal no tiem visiem Fiats tieši labāk patikās. Es ar Fiat neesmu daudz braucis. Kad es braucu ar kaut kādā 500 kabrio versiju, starp citu. 500 vēl nebija uz Stellantis platformas, 600 jau bija. Tas jau ir jaunais. Es 600 par neesmu braucis, kad man nav sanācis. Es arī Renault 5 neesmu braucis, līdz šim, jo es netiku uz gada auto testiem pirmajiem, bet es aiznāku nedēļu. Testiem. Gada elektroauto, es tā gribēju teikt. Man viņš ir gada elektroauto. Bet, jā. Mums Latvijā ir paralēli divi tādi gada auto. Mēs nerunājam par iekšdedzes, lai cienītais kungs, kas organizē, lai viņš savu... Lai viņam viegli viss sanāk. Jā, lai to teikt iekšdedzīši, tur priecājās par dzīvi. Bet es netiku uz tiem testiem pirmajiem līdz ar to, bet man drīzumā būs pēc kādām pāris nedēļām tad garāk nedēļas nogal arī Renault 5, tad es varēšu arī novērtēt to savu. Tad atkal jautāsim tev par to pieredzi. Es noteikti vienmēr labprāt padalos par pieredzi. Par katru, man liekas, mēs esam centušies podkāstā parunāt. Līdz ar to tas, man liekas, ir tā foršā sajūta, ka tu redz ar to savu skatu. To savu pieskārienu, vai tev tiešām tas elkonis pareizi noliekās. Ar to ID bāzi tas elkonis likās tik perfekti. Tik tā roka, tik labi noliekās. Un atkal loku un čēlu nospēļās. Ar visu to, cik forši tā mašīna bija. Ja jau mēs runājam par lieliem grandiem, tad es gribētu arī Eiropas grandu valsti Vāciju pieminēt, kas ir jūnijā statistika jau iznākusi par 20 populārākajiem elektroauto, kas pirkti Vācijā. Nepārsteidzoši. Vācieši dominē Vācijā. Nevar būt. Iedomājies. Jūnijā 2521 un pirmā vieta reģistrāciju skaitā ir Volkswagen ID3. Nepārsteidzoši. Bet kāpēc nebija Škoda Elroq, kas atpalika ar gandrīz 80 vienībām, tātad 2040-37? Piegādas varbūt? Potenciāli, ID3 ir arī ļoti labi ieskrējies Vācijā šobrīd. Cena arī. Jā, tur šobrīd ļoti salda cena. Un arī ļoti labi ieskrējies ir ID7, kas turpat tās 2402 reģistrācijas, tātad 35 mazāk nekā Elroqam. Bet atkal, vai tagad pakomentēt ID7? Es domāju, mums ar tevi ir ļoti līdzīgs viedoklis par ID7. Tas ir augstā klase priekš Volkswagen. Man viņš ir ārpus Volkswagen. Manā sajūtā, braukšanas sajūtā, viņš ir ārpus Volkswagen. Zini, manam kaimiņam te darbā ir Arteons. Un viņš teica, vizuāli tās mašīnas jau diezgan līdzīgas. ID7 bišķi augstāks tīrdē tā, ka baterija ir. Bet sajūtā tā ir pilnīgi cita klase. Viņš ir ātrāks, viņš ir jaudīgāks, klusāks. Tā kā salonā klusāks, tev viss ir, tu nedzird ārējo. Te ir tā, ka liec jebkuru to vārdu, un viņš ir labāks. Jā. Un tā ir tā īpatnība. Un man liekas, ka tas ID7, viņi ir super izdarījuši, ka viņš ir Volkswagen, nevis viņš ir kaut kāds Audi. Viņš varēja būt Audi. Es teiktu, ka manā galvā viņš noteikti ir vismaz Audi. Bet... Reiz mēs runājam ar Matīsu, kad tu uzzināji, ka ID7 nav tās pašas platformas kā A6. Jā, tas man bija liels pārsteigums, jo manā galvā ID7 ir izcili, ka
tas ir vēl Volkswagens. Te ir tāpat runa kā par to Škodu, ko mēs runājām. Ka tu paslēpies tās Volkswagen zīmītes, bet tu dabū jau vairs ne Volkswagen. Viņš ir super komfortabls. Tas, kas man ir atmiņā, tie ir krēsli. Tie super labie Volkswagen krēsli, tie augstākā līmeņa Volkswagen krēsli. Kuri demo mašīnā. Protams, bet atkal tev priekšā ir Volkswagen zīmīte. Jā. Un tas konceptuāli, es viņu nevaru ielikt ar Passātu vienā. Ja mēs paskatāmies vēsturiskos, viņš ir krietni virs Passāta. Tad Passāts bija tas labākais no Volkswagen. Labi, pēc tam īsti brīdi bija tas Phaetons viņiem. Bet tur viņi mēģināja vispār kaut kādā nesaprotamajā klasē. Tur bija tas Volkswagen grupas vadītājs, kuram mājās bija galvā kaut kāda baigā ideja bijusi, bet, sorry, nebūs. Un tad man liekas, ka tas ID7 ir tiešām uzvots super augstu. Un tā, ka viņš ir Volkswagens, viņi nocerojuši tomēr zemāk nekā Audi. Un tas, ko tu dabū pret to, kāds viņš ir, man liekas, ka ir īpaši Vācijā, kur ir kritiski svarīgi, ka tu brauc ar automašīnu, kur atbilst tavam statusam. Jā. Arī darba mašīnām tur ļoti strikti ir tie jautājumi. Ja tu tur neesi kaut kāds augstākais vadītājs, tu nekad Audi nenopirksi. Tev nepirks uzņēmums, tāpēc, ka tev ir ārpus tās tavas kastas. Tavas tās automašīnu profila, tev nepienāks Audi. Tev pienāks Volkswagens. Forši ID7, es esmu priecīgs, nedod man lūdzu to Audi slikti aprīkot. Un par ID7 vēl varam pateikt, ka e-auto braucienos, ik pa laikam tev vajag izbraukt ārpus, aizbraukt pēc ūdens kaut vai. Viena tāda servisa mašīna. Un vienmēr brauc ID7, jo viņš ir visietilpīgākais, tad riktīgi garš un liels bagāžinieks un tā tālāk. Viņš ir visefektīvākais. Tur labi runāsim jau par matu skaldīšanu, un viņam ir vislielākā baterija. Un attiecīgi, tu ar viņu aizbrauc pēc piena, tu atpakaļ aizbraucot, tu nesajutīsi, ka tajā mašīna ir kaut cik pazaudējusi. Kaut kur ne pa tēmu aizbraukus, jā. Un tad turpinot ar topu, ir interesanti, ka Vācija apkopo ID4 un ID5 vienā, un tad sanāk, ka 50 vienības mazāk ir ID4, ID5, kas, saprotam, šeit jau ir tāds... Tas, ko tu sagaidi no Volkswagen crossovers, ja? Un top 5 noslēdz Škoda Enyaq. Tātad 5 3 Volkswageni, 3,5 un 2 Škodas. Un turpinās ar BMW, joprojām vācietis. Cupra Born. Seats, Spānis, grupa tāpat. Grupa, ok. Audi Q6 e-tron, vācietis. Un pirmais nevācietis, kurš nesaistās ar Vāciju, Hyundai Inster. Tāds 8. vietā, 9. atvainojos. Un top 10 noslēdz Tesla Model Y, kas ir ražots Vācijā. Tad mēs varētu teikt, ka no top 10 9 ir ar Vāciju saistīti. Tas, ko es šeit gribētu, ka reiz pievērst uzmanību tieši ar Teslai, ja mēs runājam par rezultātiem. Es arī gribētu izcelt Insteru. Inster vēl varētu saprast, ka viņš ir 9. un es teiktu, ka viņam ir labs rezultāts ļoti. Tas ir, man liekas, mēs viņu tik augstu vairs neredzēsim. Es domāju, ka tas ir tāds, tagad uzšāva, un tas tā kā daudziem tiem modeļiem ir tas īslaicīgais kāpums, teiksim, X3 pagājušajā gadā. Arī bija tas viens brīdis, kad viņš bija visur pēc kārtas pāris mēnešu numur 1, un tad viņš nokrita. Tā, man liekas, ir vispār tāda jaunā tendence, vairākiem modeļiem tā ir bijusi, un Instagram visdrīzāk, ka tas arī būs kaut kas tam līdzīgs. It īpaši iedomājies, kad Vācijā parādīsies mazie Volkswagen. Tad es domāju, tur instalēju mājās vienkārši. Brauc uz Koreju atpakaļ. Bet es gribētu par Teslu atgriezties. Kā tu jau teici, Y tiek ražots Berlīnas megafaktorijā. Megarūpnīcā. Gigafaktorija. Megafaktorija. Tas man bija tāds latviskojums. Mēs runājam par... Tad, tur ir milzīga rūpnīca, kur ražo Y visai Eiropai. Un lai kā mums bija tās dažādās prognozes saistībā, kas notiks ar Teslu tālāk, tā prognoze nav laba, un tas rezultāts nav labs. Bet Tesla arī, es teikšu, varbūt nav pārāk agresīvi ar cenu spēlējusi, tā cena turās tāda stabila, pārējiem cenas tomēr ir sākušas krist lejā, līdz ar to viņi sāk palikt cenā nepārāk konkurētspējīga. Tas facelifts. Un te arī jāatgriež pie vācu tām autokastām, kad neiekļaus nevienā īsti. Viņš ir drusku nesaprotams droši vien, jā. Un tas facelifts arī varbūt tās, ko es teiktu, viņš nebija tik izteikts. Jā, viņš ir savādāks, bet tā mašīna ir palikusi tāda pati.
Nu, zinātāji nepiekritīs. Tie, kas ir fani. Jā, es domāju, tagad dažus tieši, kas mūs klausīsies visdrīzāk un teiks, ko tu tur mūdi. Jā, es ļoti labi zinu. Tas joprojām ir Tesla Model Y. Kā tu vari saprast, es visdrīzāk tev varu uzskaitīt galvenos jauninājumus. Es arī zinu viņus gana labi, bet tieši no lietotāja viedokļa. Ja automašīnu pircējs ir lietotājs. Viņš nav fans, viņš nav speciālists, jo fans pirks arī... kas mums ir kāds ražotājs, kas beidzies sāpes, piemēram, ja? Beidzies jau tur cik gadus ir, viņš tāpat to savu sāpu mēģinās uzturēt un pirkt. Jā, un atradīs vēl retāku modeli, kur nopirkt. Jā, un tērēs daudz, un viss ir kārtībā. Tu esi fans, tas ir tavs hobijs. Bet tajā brīdī, kad mēs runājam par vienkārši lietotāju, kurš pērk jaunu elektroauto, kas ir interesanti, tad vācietim tas Model Y ir nokritis ļoti zem. Ļoti zem, vispārīgi Eiropā, es teiktu. Ja vidējais Eiropietis tā skatās, ka krītas Y pozīcijas. Un ne tikai pozīcijas. Es saprotu, ka krītas pozīcija, bet apjoms tā paliek. Bet apjoms ir krietni samazinājies. Un ja es vēl pirms jaunā gada teicu, kad Ilons tur sāka tās savas peripētīs ar Trumpu, tur mesties kopā, teicu, jāsagaida ir vasaras dati, to otro ceturksni, lai reāli varētu novērtēt to efektu. Un tagad ir. Un tagad mēs varam novērtēt to efektu. Aptuveni uz pusi nokrities Eiropas pieprasījums. Tas rezultāts, diemžēl, ir dramatisks priekš ražotāja Tesla. Jā. Kas ir atkal bonus priekš visiem pārējiem. Un es teiktu, ka tas ir vispārīgi labāk sabiedrībai. Jo tas dod iespēju tam pašam Volkswagenam ražot aizvien labākus un kvalitatīvākus par zemāku cenu. Un to mēs arī redzam Vācijas pirmajā gada pusē. ID7 uzvar. Svaigs modelis visiem jaunajiem vadītājiem vajag. Saprotam, te ir arī jāskatās, kas notiks gada otrajā pusē un nākamā gada pirmajā pusē. ID4, ID5, saprotam, otrā vieta, ļoti labas pozīcija priekš Vācijas, vajadzēja būt pirmajā vietā, es pat teiktu. ID3, noslēdz trīnieku, Volkswagens. Super. Škoda Enyaq, 4. vieta, Cupra Born, Škoda Elroq, jauns modelis, jau ietiepies tik augstu Vācijā, es teiktu, superīgs panes pasākums. BMW iX1, atkal te mēs runājam par autokastām, kuram pienāks kāda mašīna. Audi Q6, un tad 9. vietā aiz Q6 144 vietas reģistrācijas mazāk, Tesla Model Y, un tad ir Audi Q4. Tātad vienīgais tāds brands, kas Vācijā nav tipisks, ir Tesla Model Y. Tātad tomēr vēl stabili turās desmitniekā, bet mēs redzam, ka krīt lejā. Un mēs varam, ka trīnieka vispār tur nav. Es domāju, Model 3. Jā, Model 3 nav, par to mēs nerunājam. Kas ir Latvijā kā otrādāk? Mums atkal jāstāsta, tas ir otrreizējā tirgu, jā, protams. Tas ir mums tas galvenais. Jā, šis ir tāda viela pārdomām. Par to mēs kā reiz arī, man liekas, kaut kādos no podkāstos runājam, ka redzēs, kādi būs tie dati, un tie dati nemelo. Jā. Es pastījos īstenībā 60% kritums Vācijai. Tas ir jūnijā. Bet no janvāra līdz jūnijam 58%. Tā kā tie paši 60%. Bet šeit ir Vācija. Diezgan kritiski, jā. Jā, bet par Vāciju runājot, mēs jau varam vēl paturpināt, bet vispirms aizceļosim laikā atpakaļ, pirms tiekam pie Vācijas, Gēteburga. Jā, droši vien es pastāstīšu par pieredzi Gēteburgā. Es biju tagad tādā sanāca faktiski izbrauciens un tur kaut kādās lietās. Es biju gan Stokholmā, gan Kopenhāgenā un tad tālāk arī vēl Centrāla Eiropā un arī Gēteburgā. Gēteburgā pāris lietas. Tu šitam te izskrēt cauri. Valstis nosauc. Zviedrija, Dānija, pēc tam Vācija un Polija. Skaidrs. Un Lietuva arī pa ceļām. Kaut kā Bez tā tu nevar. Jā, cauri netiec savādāk. Tātad, tas, kas bija interesantākais varbūt no tāda infrastruktūras viedokļa, man vienmēr ir, tagad nebūs par elektroauto. Okay. Vispār ne. Vispār nerunāsim par elektroauto. Būs, bet pēc tam. Tas, kas man, esot katru reizi, pirmā lieta ir Stokholma. Tu brauc ar kuģi, ir kuģis no Ventspils Dīnisham, kur es parasti izmantoju, braucot uz turieni. Šī pilsēta, ciems ir netālu no Stokholmas. Pusstundu no Stokholmas. Tu iebrauc Stokholmā, un ja tu brauc pa taisnāko ceļu iekšā, tu brauc pār tam vienam tiltam, kas tur pa upi ir, un tur ir veloceliņš tev blakus. Un tas kuģis ienāk no rīta, un tu esi no rīta Stokholmā. Un uz tā veloceliņa ir sastrēgums. Mašīnās nav sastrēgums, bet veloceliņš ir sastrēdzis. Oh. Un tas atgādina Nīderlandi.
tas, cik ļoti tā infrastruktūra ir attīstīta, mēs skatāmies Zviedrijā, Gēteborgu, Stokholmu, tieši velo infrastruktūra un gājēju infrastruktūra ir super labi, un tad tu aizbrauc uz Kopenhāgenu, tu saproti, ka tur viņi vēl nebija attīstīti. Kopenhāgena ir vienkārši super vieta, draudzīgai pilsētas kustībai, kur tiešām velospēds ir karalis, gājējs ir lielāks karalis, protams, es domāju no transporta līdzekļiem, un automašīna jau pakļaujas velospēdam. Man ir viegli vienmēr satraukums tieši Kopenhāgenā, kurš man nav ne Gēteburgā, ne Stokholmā, par labajiem pagriezieniem. Yeah. Jo ir tā, ka man ir bijis, ka jāstāv ir gan divi sarkanie, kaut kur, un es griežos pa labi ne uz luksofora, bet es griežos pa labi tā kā, parastajā, es ānieliņā iebrauktu. Un man jāšķērso veloceliņš. Un visu laiku. Un es saprotu, ka visu laiku ir velospēdi. Jā, es dzīvoju Nīderlandē, un tad bija tā, tu teici, ka gājējs ir lielāks karalis. Nīderlandē nē. Gājējs ir pakļauts velosipēdistam. Un tad šajās slāņos ir pirmkārt velospēdists, un tur var būt jebkāds tas velospēds. Tas var būt svaigākais elektriskais velospēds, tas var būt ar piekabi, tas var būt ar kravas kasti, tas var būt vecākais dzandaļus, kuram vajadzēja jau sen Otrajā pasaules karā tikt nodotam metālu užņos. Jo tad bija vecs. Jā. Un tad ir gājējs, un tad ir auto. Vilciens, protams. Sabiedriskais transports ārpus vispār. Kā vai ne? Jā, un tas ir tas, ko es saprotu, ka es paskatos uz to pilsētu, es paskatos uz to, cik tā pilsēta ir patiesībā uzbūvēta cilvēkiem, tieši cilvēkiem uzbūvēta, nevis automašīnām. Un aktīviem cilvēkiem. Un man ir tā sajūta, tā vajag. Kāpēc mums nav? Kāpēc mēs nevaram uzlikt, kāpēc mēs nevaram ieviest velojus? Man tagad prieks ir Lāčplēša ielā tas pēdējais posms, kas ir no Avotu ielas, tā, kur ceļ to lidu, viņi pārbūvē tur gar Zuzeumu tieši. Pārbūvē ielu, un tur būs viena kvalitīva velo infrastruktūra. Līdz ar to tev būs gājējiem klāt veloceliņš paralēli blakus, kas tev nodalīs to mašīnu tālāk, ejot ar kājām. Bet kur viņš sāks, kur viņš beidz? Principā, ja mēs skatāmies Lāčplēša ielu līdz Avotu ielai, tur jau ir abās pusēs veloceliņi. Jā. Un tad viņi vienkārši beidzās. Tā ir. Tagad arī tas nākamais posms līdz Valmieras ielai. Bet tur tas viens posmiņš stulbēs. Jā, bet tur ir tad rītīgi šosei bija. Jo viss nāk no tilta. Tur bija tāda nekomfortabla šosei, ejot ar kājām. Tur tālāk bija plāns saistībā ar, cerams, ka mums viņi kādreiz uzbūvēs. Rail Baltica. Jā, ar to integrēts tas veloceliņš tālāk. Tur bija kopā ar to uzbūvēs. Tur tuvāk Avotu ielai, kur, ja tu ar mašīnu brauc pa Avotu ielu, tu nogriezies pa kreisi un tev ir uzreiz labā josla jāieņem. Tur tagad būs tā, ka, ja mēs skatāmies to nobraukšanu no tilta, pa Lāčplēša ielu aiz Valmieras ielas, jau uz centru braucot, būs tikai viena josla katrā virzienā. Tur samazinās tas joslu skaits, tur bišķi nomierināsies satiksmi, tur būs viss forši. Tur īstenībā būs ļoti labi, un tad mēs skatāmies tālāk jau zem tilta, tālāk arī tagad jau veloceliņš turpinās. Veloceliņš iet pāri ielai, un tad viņš iziet laikam kaut kur pa iekšpusi. Tas būs Rīgas parauga veloceliņš. Viens no. Man ļoti patīk, ka ar jauno satiksmes komitejas vadītāju bija intervija ar Martu, ka es saucu viņu par Martu, jo viņu personīgi pazīstu, tāpēc varbūt es nesaku tur, ka Tello kundze vai Jauna kundze. Un tad es ar viņu tieši vienā no intervijām teicu, ka viņai ir tas plāns, ka tur, kur ir iespējams, ar vienkāršākām metodēm ievieš šos veloceliņus. Bet to jau vajadzēja no paša sākuma. Un ja mēs paskatāmies, tad visiem lamātie stabiņi, viņi palīdz. Tas ir ātrākais risinājums, kā ieviest velo infrastruktūru. Daudz tur tagad tikai velo infrastruktūru gājēji pārējais. Jebkādu satiksmes infrastruktūru. Ir īpaši, jā, daudziem var nepatikt. Lai patestētu, arī tas dara. Pāris caurumi. Tas neko nemaksā. Man tik ļoti patīk, tagad ir noņemts vairākās vietās pie krustojumiem, kur bija šie stabiņi, jo tev pēkšņi ir pārredzams krustojums. Tev ir sašaurināts tas izbraucamais. Tu uzreiz brauc uzmanīgāk. Tas ir arī tas, ko es varbūt novērtēju no infrastruktūras. Katru reizi esot, it īpaši Dānijā, laikam vairāk, Zviedrijā drusku mazāk, ir šosejā šaurāks joslas nekā pie mums. Tur cits kaut kāds valsts standarts. Un ko tev dara šaurāk joslu? Tu brauc lēnāk, tu brauc uzmanīgāk. Jo tev ir šaurāk josla. Jā, tev ir 3 joslas katrā virzienā, bet tās 2 ātrākās, vai kreisā, vidējā un kreisā, viņas ir šaurākas. Jā, labā ir platāk, jo tur ir smagie, tur ir skaidrs, bet tā sauksim viņu par skriešanas joslu.
Viņi ir šaurāki, un tev pa vidu ir lielais atdalošais betons. No kura tu gribi ieturēt distanci. Jā, un tev ir tā sajūta, ka tev tomēr jābūt bišķi uzmanīgāk un lēnāk, un tu tik daudz neskries, jo tu nejūties tik komfortabli. Tā ir tie sīkumi, un tā infrastruktūra attīstās. Ja mēs runājam par infrastruktūras attīstību, tad es biju jaunajā Gēteburgas Circle K uzpildes stacijā. Kādā sakarā? Ko tu runās par ar savu linku? Jā, es biju ar linku šoreiz. Un tā uzpildes stacija ir Circle K pilnīgi jauns koncepts. Ir veikals, kā jau ierasts. Hotdodziņu var nopirkt. Hotdodziņas, karstmaizītes, tur pārtika, tur viss pēc kārtas kā parasti. Jā. Un 10 uzlādes stabi. Kempower stacijas. 10 satelītas saucamie. Un nekā vairāk nav vispār. Kur tam mūsu nabadzīņi vecie dīzelisti? Nesanāks Viņi viņiem. Viņi var hotdogu apēst. Viņiem tur būs stāvvieta? Man liekas, ka nebija starp citu. Tikai pirms tam pilsētas stāvvieta ar maksu. Nu, redz. Jā, man gan godīgi skot, es arī pats tur nelādējos. Man bija tieši pa nakti pie dzīvesvietas uzlādēta automašīna. Un, tā kā, jā, bet tas, kas man patika, ir tas, cik tas ir eleganti uztaisīts, cik tas aizņem maz vietu. Tas ir tā kā paralēli ielai, vienkārši tā kā otrā nobrauktuve, kur ir stāvvietas, citreiz ir tāds veidojums, ir tā kā gāja ietve, koki, un tad ir tā kā stāvvietas. Un tā stāvvietas daļa vienkārši ir šīs uzlādes. Tad tas nozīmē, ka arī noēnojums ir? Jā, un to var jebkurā pilsētas daļā faktiski izveidot. Tur nav šīs prasības, kā es iedomājos, ko dīzeļiem, benzīniem, tās cisternas zem zemes, tur lai droši. Jā, tev ir jābūt tai zonai. Jā, te ir vienkārši tev kabeļi un parastas stāvvietas. Un tās ir ātrās uzlādes, Kempower foršās satelīta stacijas. Kas ir, viens ir tas, jauda būs tāda pati kā visās citās uzlādes stacijās, bet lietotāja pieredze ir daudz labāka. Tev ir papildus informācija, viņš ļoti labi strādā, principā vienmēr gaisā. Un te ir tas, ka man kopumā liekas, ka tas Kempowers tajā pilsētvidē iedarās bišķi foršāk. Jo viņi te nav milzīgi, tie stabi kaut kādi vājprātīgi. Jā, tie, kas nezina, ko nozīmē Kempower satelīts, vai tas ir kaut kur gaisā lidojošs, nē, tas nav gaisā lidojošs satelīts. Tas ir vienkārši tāds koncepts, ka ir lielās pārvades, sadalas jaudas, ir kaut kur jāpaslēp. Viņas tiek paslēptas, integrētas vidē, var citreiz ieliktas iekšā mājā, bet tie elektrības izvadi, tie paši kabeļi, viņi tiek nodrošināti tādos šauros stabiņos, kolonnās. Laikam vistuvākais būtu Rīgas tie maksāšanas aparāti. Aptuveni tāda izmēra, bišķi šaurāki, bišķi garāki. Puses teiktu no viņa un drusku garāks. Jā. Un no tā nāk ārā divi kabeļi vai viens kabels. Viens vai divi. Šeit bija viens, nebija dalītā jauda. Viens kabels ar tādu atspērs konstrukciju uz augšu, un tas ir viss. Jā. Es vispār novēroju, ka Norvēģijā populārāk ir, ka ir viens satelīts, viens kabelis. Jā, Latvijā atkal viens satelīts, divi kabeļi. Mēs drusku taupām tomēr. Mēs saprotam, ka tā investīcija ir milzīgi liela. Es pajautāju tuvākajiem ekspertiem, kas man bija toreiz Oslo, kur tad ir tā atšķirība? Kāpēc? Tu tā ietaupi diezgan ievērojami, tev ir tikai viens korpus, nevis divi. Atbildi pavisam vienkārši. Tagad ir viens korpus, tu vari nodrošināt lielāku jaudu ar vienu kabeli. Jo tev ir vairāk vietas resnākam kabelim. Un tad, tas ir mārketinga triks. Tu samaksā bišķi vairāk, bet tu vari aplikācijā norādīt nevis 300, bet 400 kW maksimālo jaudu. Jā, bet lai visi saprast to staba izmēru, to tiešām ierobežo šis kabeļa izmērs. Jo, lai tu ieliktu divus tos lielos kabeļus, tas stabs sāk palikt par mazu. Viņi berzēsies viens pret otru, kas jau radīs. Tur ir siltums, tur ir magnētiski lauki, tur visādas problēmas rodās, vai viņi savā starpā. Un tas, kas man šoreiz varbūt vispār par Kempower atgriežoties, man ļoti patīk. Helsingos liekas, kaut kur arī ir vairākas vietas, kur tie Kempower vienkārši uz ielas malā stāv. Vientuļi tādi, bet bez košajām krāsām. Viņi pilnīgi nelec acīs. Es pieņemu, ka tur pilsēta ir pateikusi, kāda krāsojums drīkst būt, kas nedrīkst. Es domāju, ka ļoti strikti nosacījumi. Tas ir netālu no Latvijas vēstniecības Helsingos, tieši tur tajā ostmalā. Un tad tur man ļoti patīk ir tā viena vieta, kur izteikti viņi man, tas tā kā tāds paraugs, kā varētu pilsēta izstīties ar uzlādes infrastruktūru nākotnē, kur ir ātrā infrastruktūra, nevis lēnā pie tam vēl. Jā, bet šoreiz varbūt Zviedrijā, kas man kaut kā iekrita acīs, kaut kā ļoti daudz EV9.
Kia, Jā, Zviedrijā. Vizuāli tiešām redzēju viņus. Es parasti esmu pieredzējis, ka viņus vispār nav. Nu, tur ieraugu kādu. Iepriekšējā reizē tu teici, ka EX30. EX30, par Gēteborgu mēs varam parunāt atsevišķi. Tur ir savs stāsts par šo, bet tas, kas man iekrita, tie ir šie EV9. Man Stokholmā kaut kad iepriekš esot, es arī EV3 daudz pamanīju, kur arī tagad ir daudz. Jā. Un, ja par Volvo runājam, tad Gēteborga ir Volvo dzimtene. Jā, protams. Un, vai tu redzētu EX30, EC40, XC40 elektriskos, visvairāk tad tev ir jābrauc uz Gēteborgu. Tur tā koncentrācija. Tur viņi ir tādi, kādi, manuprāt, nav nekur. Bet interesanti, tur ir kaut kādi īpašie piedāvājumi vai vienkārši tā ir lojalitāte pret lokālo? Jāsaprot, ka tur ir diezgan daudz darbinieku, kas saistīti ar Volvo. Līdz ar to viņi visdrīzāk iegādās Volvo. Es pieļauju, ka viņiem ir darbinieki. Nu, viņiem ir, nevis es pieļauju, bet ir darbinieki kaut kāds īpašie motivācijas sistēma, caur kur tu var iegādāties Volvo. Tad ir lojalitāte. Es arī zinu tur ģimenes, kas brauc ar Volvo. Tāpēc, ka, ja tu esi zviedrs, tu domā par mašīnu, tu domā par Volvo. Tev vienkārši tā ir uzbūvēta. Tā kā mēs runājam iepriekš par mašīnu, tad runā par Volvo. Primāri tu domā par Volvo. Jā, tu varbūt ne visi izvēlēsies Volvo, bet primāri tu domā par Volvo. Tāda ir tā uzbūve. Un, lai tu saprastu, varbūt arī to apjomu, es šoreiz arī biju vienā no lielākajām Volvo rūpnīcā Gēteborgā. Vienā no lielākajām. Cik viņiem ir tās rūpnīcas Gēteborgā? Divas patiesībā. Viena ir pie Gēteborgas, viena ir Gēteborgas robežā, un es tur arī biju. Es biju lielākā daļā cehu. Man telefons nedrīkstēja ņemt līdzi. Tur ir tā. Ar acīm nobildēju visu? Jā, es braucot ārā nobildēju arī vēl kaut ko varbūt nevarēju drusku, bet tas bija tāds... Tikai tāpēc, ka varēja. Jā, tāpēc, ka man jau bija atdots telefons. Bet tas, ko es neredzēju, tā ir krāsošanas cehs. Un to, ko man ļoti gribējās redzēt, bet ko es, diemžēl, neredzēju, tas ir crash testu. Lielais tas... Tāpēc, ka to brīdi nenotika vai kā? Tāpēc, ka tur nelaiž vienkārši. Tur nedrīkst laist. Tur ir kaut kāda sava lieta. Man ļoti gribējās tur crash testu, jo tas ir viena no slavenākajām Eiropas vietām, kur crash testu stājas. Tas viņu, tas lielais. Tur kaut kādos video ir filmēts, ir sarkanie tādi pusapaļie vārti. Daudzos video viņus var redzēt. Bet es redzēju vispārējo cehu darbību. Tā ir rūpnīca, kas ražo automašīnas pilnā ciklā, sākot no metāla plāksnēm līdz mašīnas sagatavošanai. Un cik tur ir automatizēts tas viss process? Jā, šo es varu padalīties. Lai saprastu par to darbinieku apjomu, tad tai rūpnīcā ir kopā 4,5 darbinieku. Vienā maiņā uz vietas ir 2300 darbinieku aptuveni. Tātad kaut kāda bauska, teiksim, strādā viņu labad? Nu, tad ir bauska, kas strādā uz konkrēto rūpnīcu. Mēs pašlaik runājam. Un tas ir visi. Kā pilnīgi, ja? Tas jūs bauska 9000, ok. Nu labi, bērni nē, un pensionāri nē. Visi darbspējīgā bauska vienkārši strādā vienā rūpnīcā. Jā, par automatizāciju. Tas man arī pašam bija ļoti interesanti. Man bija savu pārsteigumu, jo, ja mēs skatāmies to pirmatnējo cehu sadaļu, iesim pēc kārtas varbūt, pastāstot, ka tur ražo XC60, V90, nu, no elektriskiem tur ražo 40 elektrisko, laikam viss patiesībā. Pāršāties ir, tur ražo iekšdedzi un pluginus. Pāršāt tagad viņiem tas baigais pušs uz pluginiem. Es tagad atcerējos, ka EX30 ir Beļģijā ražo. Gentā, jā, tā ir vēsturiskā arī Volvo rūpnīca Gentā. Un tad mēs skatāmies, vienkārši domājot pēc modeļiem, kurus es redzēju, kas tur nāca ārā. Kas interesanti, piemēram, arī ar nepareizo stūri, jeb ar labās puses stūri, automašīnas arī turpat ražo. Okay. Ties modeļus, ko tu ražo, viņas ražo uz abām pusēm. Interesanti, viņiem ir kaut kāds steer by wire, vai tur tā kā, tagad uz pusstundu apturam, jo mēs pārliekam uz labo pusi visu. Nē, tur ir modernā rūpnīcā viss tev ir, mēs neko nepārliekam. Mums ir just on time princips, ka tev katra detaļa pienāk īstajā brīdī, kad tev vajag. Un tu vienkārši tajā brīdī, tev ir citas detaļas uz to momentu, kad tev jāliek tā konkrēta automašīna kopā. Okay. Jā, bet atgriežoties pēc automatizācijas, tad
pirmais process, kas ir no plāksnēm, tiek ar formām izspiestas šīs automašīnas konstruktīvās lielās detaļas. Rāmis. Tā varētu saukt, jā. Tas ir, protams, ļoti milzīgs tās preses. Tajā brīdī bija jābūt arī, man tur veda ar tādu iekšējo transportu, tad bija jābūt ar brillēm un transportam sāni. Viņš tā kā vaļējis ir, bet sānos tādas plēves logi tika aizbīdīti priekšā, jo tur ir teorētiskie riski kaut kādām metāla detaļām pa gaisu arī iet. Tur darba drošība, protams, mēs saprotam, tā ir Zviedrija. Tā nav. Tur mazākā skaida amerikāņu turistam. Tur viss to rūpnīcu varēs, to visu 2300 darbinieku, ne, bet 4500 palika bez darba. Ja? Un tad tur ir cilvēku darbs kaut kāds klātesošs, vairāk pārbīdīt kaut kādas plāksnes, kaut kādas tur paletes pārbīdīt. Tur ir kaut kāds cilvēku darbs, bet arī var redzēt, cik ļoti ir tā darba drošība. Kā jebkurā brīdī pirms palaižās šīs tas veidnis, kas spiež. Preses, paldies, jā. Tad pirms tam ir tā kā lielie vārti, aizkar vārti, kad cilvēks ir ārā, tad viņi palaižās, protams. Tur darba drošība man ļoti patīk, tas viss ir ļoti, ļoti labi augstā līmenī. Tagad tur kaut kā cilvēku darbība ir klātesošāka, viegli. Tad nākamais posms, kur metina kopā tās detaļas, tur ir tikai robotu rokas un milzīgas robotu rokas, kuras viņas katra tajā savā tādā kubikalā, kurš ir liels kubikals, ja? Ja mēs tādu amerikāņu filmu iedomājamies, tad tur roku ir tik daudz, ka tu nesaproti, kā viņi savā starpā nesaskrienās. Jo tur no visām pusēm tas tiek metināts, viss tur arī tās dzirkstās kaut kas šķīst pa gaisu viegli. Tur ir pilnīgi savukārt automatizācija. Tur cilvēku klātesamība ir ļoti maza. Tā kā minimāli pavisam. Es varu iedomāties. Mūsdienu autoindustrijai vispār pie metināšanas. Jā, bet man vispār tā mūsdienu autoindustrija likās, viņai vispār jābūt pilnībā automatizētai. Vai pilnībā automatizētai. Kā tajā metināšanas cehā. Un kas man bija interesanti, jo mēs tuvāk ejam galam automašīnai, jo arvien vairāk paliek cilvēku darbs. Tie 2000 pēkšņi parādās. Tu sāc redzēt tos cilvēkus, un tu sāc redzēt daudz pēkšņi tos cilvēkus, jo patiesībā viss salons tiek likts ar rokām. Un tas man bija milzīgs pārsteigums. Un tad es sapratu, kāpēc Geely's ir neapmierināts ar efektivitāti konkrētai rūpnīcai. Mēs skatāmies, Volvo pieder Geely grupai. Yeah. Volvo darbinieki ļoti neviennozīmīgi uztver jautājumus par Geely grupas iesaisti šajā visā, jo viņi ir Volvo darbinieki. Yeah. Kā man teica par Geely, they just have the money, laikam kaut tāds bija tas apzīmējums, bet tā īsti ir, viņiem gribās tā domāt. Bet tā realitāte ir tāda, ka Geely grupa ir ļoti neapmierināta ar efektivitāti uz vienu darbinieku, un es arī sapratu, kāpēc. Tāpēc, ka tajās beigu procesā tas labor intensiveness, jeb tā darba spēka intensitāte, ir nenormāli augsta. Un pēc manas sajūtas nevis ir par augstu, bet ir daudz par augstu. Jo tas viss, jā, tur ir kaut kādi robots, kas tev palīdz to paneli pacelt un iestumt iekšā. Bet to visu tālāk skrūvē, uzsit, tur kur klipši kaut kādi, to visu dara cilvēki. Un tur ir ļoti daudz cilvēku darbs. Tad būtībā arotbiedrība stājas stipri. Jā. Tur ir arotbiedrības Zviedrijā ir milzīgas, protams, un jaudīgas. Un tas man bija ļoti liels pārsteigums patiesībā. Es nebiju gaidījis tādu cilvēku skaitu. Es biju gaidījis daudz tomēr robotizētāku un automatizētāku tās beigas. Un droši vien, ka tieši tāpēc Ķīnas ražotāji par šo laiku ir daudz efektīvāki. Nesalīdzinājumi efektīvāki. Arī tie video, ko Tesla ir publicējusi par to ražošanas līniju. Cilvēks, kurā brīdī iesaistās, viņš tagad palīdz robotam. Nevis kā robots palīdz cilvēkam. Jā, tas ir pilnīgi tā otrādākā domāšana. Un man, protams, gribētos redzēt tādu Ķīnas, varbūt Volvo rūpnīcu, kas gan atkal būs Geely rūpnīca, un tā būs ļoti efektīva. Domā Zīkra kādu? Arī Volvo. Jā, protams, bet Volvo būtu Volvo. Bet tāpat Ķīnas Volvo rūpnīca ir Geely rūpnīca. Protams. Tā kā, jā, bet kontekstā ar Volvo tālāk, pārējot jau uz to, vēl viena interesanta lieta. Es redzēju beidzot dabā jau prezentēto ES90. Flagmani. ES90 ir flagmanis sedans, kurš īstenībā ir hatchbacks. Mūsdienās jau tā starp. Patīk spēlēties ar to. Jā, tie silueti mainās. Tas ir būvēts uz tās unificētās Volvo. Tas ir ļoti bēdīgs stāsts, bet unificētās Geely platformas, protams. Tā ir tāpat platforma, kas tagad būs 26. modeļa gada Volvo EX90. Tā ir jaunie 800 volti.
Tā ir 100 kW akumulators, uzlādes jauda līdz 100 kWh. 100 kWh. Paldies, jā. Es tieši nesen redzēju publisko ierakstu pestītie cilvēki, kas es zinu, man arī, es domāju par uzlādes ātrumu, es galvā domāju, cik bija 360 vai 400 bija kilovati maksimāli uzlāde, tāpēc es par kilovatiem runāju paralēli. Ja viņiem ir tas pats, kas 7X, tad jau tur ir 400. Jā, bet man liekas, ka es tagad negribētu samelot par to platformu, jo viņa ir ļoti efektīva customizējuma platforma. Viņi tur uztaisījuši vienkārši brīnumu. Bet es vairāk gribēju par to, ka man šis Volvo atgādināja, es esmu arī ģimenē uzaudzis ar daudziem Volvo, un man šis atgādināja to Volvo labākajā savā paraugā. Taisnās līnijas, striktās. Tad, mēs runājam par Polestāru ar tevi, mēs abi esam braukuši, toreiz braucu ar Polestāru, es arī. Un tad Polestārs tikai daudz smalkāks, skaistāks, lielāks un labāks. Visādā veidā. Nu, šis būtu tas valsts vadītāja auto. Droši vien, ka Zviedrijas līmenī, jā, es teikšu liela uzņēmuma vadītāja auto. Liela uzņēmuma vai reģionālā vadītāja. Tad reģionālā, tad lielā reģiona, nevis tur vidzemes. Kā pateikt, Skandināvijas jā, teiksim, ziemeļu reģiona vadītāja auto. Tas ir tiešām premiālais sedans. Sajūta iekšā, šis bija pre-production automašīna, jo reāla ražošana sāksies Ķīnā viņa ražos, un ražošana sāksies oktobrī, ja nemaldos. Vismaz pašlaik tas plāns ir tāds. Un ja ražo Ķīnā, tad visdrīzāk ir ies pēc plāna. Tā nebūs Eiropas ražotne, kur kaut kas neiet pēc plāna. Un, arī softs būs? Atkal jāsaka, ka softam bija savi glitči, tagad pre-production mašīnai. Atkal zinot, personīgā pieredze man ģimenē ir X30, esmu ar X90 arī pabraucis, ka Volvo strādā pie tā, lai tas softs tiešām būtu labs un lai visi glitči pazustu. Viņi arī pazūd, viņi izlabo viņus, kas ir liels prieks par Volvo ražotāju. Viss ir bāzēts uz Android Automotive. Ļoti premiāls salons. Man ļoti tāds salīdzinājums ar X90 radās tieši no salona sajūtas. Protams, cita sēdēšana, cita ģeometrija, bet tas smalkums un tā skandināviskais, it kā minimālais, bet vienlaicīgi ļoti smalki un premiāli tur ir. Aizmugurē nenormāli daudz vietas. Tā kā vārds nenormāli ir pareizais. Ir tā, ka es biju pārsteigts, ka tur ir tik daudz vietas. Tur var beidzot kājas izstaipīt. Tur var ļoti izstiept kājas. Ir viens mīnus līdz ar to, ka tas tomēr ir liela akumulātora automašīna. Diezgan augsta ir tā kāpšana iekšā. Bet augsta no viedokļa, ka tu esi tā kā kāpit kā sedanā. Jo tev ir jākāp lejā, bet jā, tā grīda tev tur ir bišķiņ tā, kaut kas tur man tajā nelīdz galam, bet varbūt arī droši vien, ka pieredumi jautājums. Tas man ļoti patika. Kopumā jāgaida būs pirmās demo mašīnas, kas droši vien būs gada beigas, nākamā gada sākums, būs iespaidīgi, būs tiešām iespaidīgi. Jā, formas faktors jau nemainīsies. Tur kaut kādas mazās detaļas tikai pamainīt. Es domāju, pabraukt būs interesanti, jo viņš ir augsts pietiekami arī no zemes augsts, kas būs forši, liela 22 diski. Viņš tāds iespaidīgs auto. Tiešām. Un tā cena ir drusku zemāka nekā X90. Tā vajadzētu būt. Un tas atkal dos tādu foršu. Un kas ir interesanti, mums jau cenu lapas ir. Mums ir visi 3 aprīkojuma līmeņi. Zviedrijā, piemēram, cenu lapā pagaidām stāv tikai augstākais aprīkojuma līmenis. Līdz ar to Zviedrijā teorētiski viņš sākās ļoti dārgi. Jā. Mums viņš sagās daudz lētāk, man tur... Tāpēc, kā mums ar Kia ir tikai augstākā komplektācija, bet teorētiski tu var nopirkt arī zemāku komplektāciju. Jā, ar vairākiem ir bijis, teiksim, arī ar Hyundai Ioniq 6 mēs esam skatījušies lietotus, un ir tādas komplektācijas, kādas mēs šeit nekad neesam redzējuši. Ar mehānisko krēslu regulāciju, drēbes krēsliem. Pat ar mazo baču, jo mums bija tikai lielā. Jā, mums tikai lielā nāca, un tas ir interesanti, ka reģionālā īpatnība. Un tad ir vēl patiesībā pieminams viens automodelis, tavs pieminētais Zeekr 7X. Tas tavā gadījumā šis būtu bēdīgs labnēs. Tas būs man īpatnība, bet kopumā jau ir pirmie testi Zeekr 7X, un tas auto izskatās no tehnoloģiskā viedokļa. Es gribētu teikt, viens no top auto pašlaik. Tikko šitas Electrifilix Twitter konts, viņš izbrauca un dabūja to, tiešām, ko solīja, un bišķi virs. Tas auto ir, tas ir
Zikars ir Geely grupas premiālais zīmols. Tiem, kas varbūt nezin. Volvo arī skatās premiālais. Jā, bet viņi no tiem saviem zīmoliem Zikar izdalījuši kā premiālo zīmolu, un kas Rinsan Ķīnā, manuprāt, viņi dala viņu augstāk par Volvo. Tas ir tā viņa pieeja. Un Zikars ir lielais SUVs. Man pēc sajūtas viņš nav tik liels, bet viņiem viņš ir lielais SUVs. Bet ķīnieši mazāk. Bet aizmugurē vietas ir tāpat kā ES90. Ir nenormāli daudz vietas aizmugurē. Viņi ir uzbūvējuši to salonu super efektīvu. Es teiktu, ka vispār Ķīnas gala auto ir tā foršā īpatnība, ka viņi ir gatavi upurēt bagāžnieku vietu, lai otrajā rindā būtu vairāk vietas. Un kam es piekrītu personīgi? Es gribu vairāk otrajā rindā vietas nekā bagāžnieku. Tāpēc, ka bagāžniekam vietu vienmēr var iegūt. Tu nolaidīsi krēslus. Jā, ja tev būs jāved kaut kas milzīgs, tu nolaidīsi to krēslu, bet tad, kad tev ir maza vieta aizmugurē, kur apsēsties, tu nav risinājumu, tu neapsēdīsies. Un tas, man liekas, jā, es pilnīgi piekrītu. Varbūt tas nelielais stāsts, kāpēc bēdīgi. Man ar 7X gāja, es biju sen jau sarunājis uz testu 7X. Tu jau biji iesēdies. Es biju sarunājis uz testu, tu jau tas skrien uz priekšu. Jā. Es ļoti viņu gaidīju. Man tiešām, tā ir tā mašīna, kuras pa ilgiem laikiem gaidīju testu tā ka ļoti. Un es biju Getburgā, un Getburgā Zikars nav salons, bet ir kā pop-ups, kurš jau ir gadu vairāk. Pop-ups ir centrālajā tirdzniecības centrā, kas ir pašā centrā Nordstadā. Un tur ir blakus daudz stāvu stāvvietu, kur arī viņiem ir viņu stāvvietas automašīnām. Un tātad, lai nodot klientam testam mašīnu, darbinieks izbrauc no šīs stāvvietas vai kopā ar klientu vai bez, un tad nodot klientam šo automašīnu. Tad mēs izbraucam ar to meiteni, ir jauna meitene, kurai jānodod man automašīnu uz testu. Mēs izbraucam ārā, viņa apstājās, mēs tur ko parunājam, es iekāpju vadītāju, tad teikt, krēslā. Mēs tur vēl kaut ko runājam par to mašīnu, kaut kāds settingus, es tur skatos, viņai prasa kaut kādas lietas, kā tur ko izdarīt. Un tajā brīdī pa kreiso manu sānu man nobrauc autobusu aizmuguri. Tā kā nevis vienkārši nobrauc, bet cauri mašīnu. Nobrauc pa visu sānu. Jo autobus griezās, kā par nelaimi. Šī meitene, kas strādāja, jauna meitene, kas nesen sākusi strādāt Zikarā, tā automašīna bija novietojusi nebaigi izcilā vietā, un paralēli turpat blakus griezās mācību autobuss lielais. Un tur, sagadīšanās pēc arī dāma pie stūras, kas mācās braukt par autobusu vadītāju, nereiķinājās autobusu sanes aizmugurē. Tātad 2 mazāk pieredzējuši cilvēki pieļāva 2 mazas kļūdas, kā rezultātā. Redz, kā uz šo mēs varētu pēc tam iziet drusku tālāk, es pat pāanalizētu. Es analizēju to situāciju, man tas likās interesanti no procesa viedokļa. Bet tieši tā, sanāca tā, ka vienīgā Gēteburgā esošā demo Zikar 7X automašīna tika saskrāpēts viss sāns, tika savocīts durvis, tika novalsts spogulis. Es paspēju sarauties, pieraut kreiso roku klāt, jo es gaidīju, kā airbag sitīs ārā, jo es nezināju, cik daudz tas autobus griežoties iespēdīsies. Tu vismaz pamanīji. Zin kā, es pamanīju ar perifēro redzi spoguli, ka man ir pārāk tūkots autobus. Un tad jau tu dzirdi, ka ir. Yeah. Un tur bija diezgan smieklīga tā meitenes reakcija. Viņa bija pilnīgā panikā. Viņai nav telefons līdzi. Viņa vienkārši paņem aizskrien atpakaļ uz salonu. Es nesaprotu, ko man darīt. Tad man atnāk tas autobusa instruktors. Un, protams, ka tas viss bija ļoti forši. Un tad atnāca tā salona atbildīgā dāma, kas ir atbild par salonu. Un tur jau viss notika ļoti tā vienkāršoti. Uz Zviedru stilā. Jā, tad viss ir kārtībā. Tas instruktors ar to dāmu, viņi tur apmainījās vizītkartēm. Ok, mēs tur pieteiksim apdrošināšanu. Vispār nav stresa. Viņi vairāk satraucās par to, ka viņa tagad 3 dienas, jo viņa jau nākot bija pieteikusi, ka viņai ir vajadzīgs jauns demo 7X, un Gēteburgā viņa nav, tas nāks no Stokholmas, viņš ir jāsagatavo priekš, jo pieprasījums uz viņiem ir liels, viņu nav tā, ka noliktavā tev stāv, tā kā Rīgā EX90, 12 automašīnas, ka šis dzen nākamo ārā. Tur ir pieprasījums liels, rezervas automašīna baigi nav, un tad tur viņi teica, viņai vismaz 3 dienas ir bez demo automašīnas, tā kā, sarežģīti, bet galu beigās, jā, tas, ko es sapratu, ka es ar viņu arī runāju, ka problēma jau nav tajā nepieredzējušajā meitenē, kas man dzina ar automašīnu. Bet problēma ir tā, ka ir procedūra nepareiza. Ka tajā meitenē, kur nav pieredzējusi, nav vietas, kur
apstāties ārpus tās daudzstāvu stāvvietas un drošā vidē nodot automašīnu klientam. Tas gan ir fakts. Jo tā papildus problēma ir tāda, ka tur tiek remontēts un tagad jauna tramvaju līnija taisīt, un tas viss centrs ir remontā. Un viņiem pirms tam bija tā kā, viņi man saka, jā, pirms tam mums tur bija ārā tā stāvvieta, kur mēs varējām nodot to mašīnu tā. Ok, kādreiz bija, tagad nav, bet kur tā darbiniecei, kur ir jauna, kur viņa to mašīnu nodot klientam? Tur, kur viņi saprot. Viņi saprata tuvāko vietu, kur viņi var apstāties. Tā vieta bija slikta, kur apstāties. Un, zin kā, es droši vien tur nebūtu apstājies. Es būtu braucis kur tālāk un apstājies tālāk. Man vienalga paiešu, bet es nestātos tur. Jā. Bet viņi pieņem lēmumu, viņai ir jādod klientam, viņi grib būt klientam lojāli, atdot pēc iespējas ātrāk, tuvāk. Tur viss, es teikšu, no meitenes viedokļa viss ir pareizi. No darba devēja viedokļa ir daudz nepareizu lietu. Jā. Aizgāja ķēdes reakcija, tā teikt. Protams, un gadījās blakus šis mācību autobuss. Instruktors teica arī, ka viņš arī varbūt varēja pamanīt, bet viņš arī vēl nepaspēja noķert to momentu, ka viņi ņem to pagriezienu nepareizu trajektoriju, tas autobusu instruktors. No otras puses, es domāju, labi, ka šādi, jo, ja viņi nedomā par to saneses sadaļu, viņi agri vai vēl būtu kādā mašīnā atdūrusies. Labi, ka šis notika tik vienkārši, bez nekādām traumām, bez nekā. Jo tikpat labi viņi varētu atdurties daudz smagāk pret kādu riteņbraucēju, pret kādu jauno māmiņu. Jā, jebko, kurš ir neaizsargātā situācijā. Mums sanāca, vienkārši dēma automašīnas bleķi. Es atvainojos, bet sūdz ar visu. Es ļoti atvainojos par šo izteicienu, bet jā. Protams, dārgi tas viss izmaksās, bet apdrošināšana savu darbību padarīt. Tāpēc jau mēs maksājam par apdrošināšanu. Ko tu darīji, kad tu netiki pie auto? Izbaudīju Gēteburgu. Gēteburgā ir daudz ko darīt. Gēteburga ir forša. Ja esat vispār Gēteburgā ar ģimeni, iesaku par aizbrauktu ģimeni, Līsaberga, kur ir vecākais koka, saucamais amerikāņu kalniņu tā sadaļa. Vispār atrakstīt parks ir foršs, tā kā es Gēteburgā mēdzu būt tik pa brīdim un arī ar meitu bieži, un tad meitai Līsaberga ir viena no vietām, kur vienmēr mums ir jāaiziet. Super. Un tad braucot atpakaļ, sanāca tā, ka es braucu šoreiz tā kā es braucu ar automašīnu, es braucu atpakaļ no Kopenhāgenes jau ar mašīnu tālāk uz Berlīnē es biju vēl, un tad es caur Poliju braucu mājās jau. Tad tas, ko es pamanīju Vācijā, kas ir izteikti, ņemot arī datus, par ko mēs runājām iepriekš, ka Ķīnas automašīnas mēs vispār neredzam. Ja Zviedrijā un Dānijā redz BYD maz, bet redz, Xpengus redz vairāk, tie tur ir spēcīgāki. Zviedrijā NIO, protams, redz diezgan daudz, es pat teiktu. NIO tur ir spēcīgi pārstāvēts. Priekš Ķīnas zīmoliem spēcīgi, es varbūt tā teiktu. Tad Vācijā bija daudzi, kas protams, uz manu Lincoln Co atskatījās. Kas tas tāds par zvēru? Vispār, ar tādu reālu interesi. Atcīmredzot, tie ir cilvēki, ko saprot no mašīnām. Viņi saprot, ka viņi tādu nav nekad dzīvē redzējuši. Atkal runājot par Lincoln Co, bija ļoti maz. Es saskāros ar Lincoln Co. Tomēr vispār Zviedrijā neredzu, un tad es Stokholmā paliekot viesnīcā drusku ārpus centra, no rīta pamostu, izejot ārā. Mašīna pie lādētāja stāvēja pie viesnīcas, un tieši blakus tāds pats balts stāv. Tas bija tāds pārsteigums ar Zviedru numuriem. Vai pagaid, Stokholmā? Es biju Stokholmā arī 2 dienas pirms tam. Okay. Tas ir ceļojot, mēs tagad paceļojam laikā atpakaļ. Jā, es vienkārši par Lincoln Co domājot. Gēteburgā Lincoln Co pāris redzēju, tikai arī ar visu to, ka tur ir lielais Geely Design Centers un arī Lincoln Co atsevišķa ēka pat ir. Tad tur ar viņu nav daudz, bet ejot tālāk par Vāciju vēlreiz, ka tur Ķīnas ražotājs vispār neredz. Un tas, ko es atkal pārliecinājos, es nebiju laikam tagad, kopš pagājušā gada kaut kā decembra braucis to posmu Berlīna-Rīga. Es paliku par nakti Varšavā, man nepatīk to garo braukt, un es no Berlīnas braucu ārā. Jā, un es arī braucu no Berlīnas ārā kaut kādā agrā pēcpusdienā, līdz ar to, tur. Jau bija sagūris pie Varšavas. Absolūti, jā, es kaut kādā sastrēgumā vēl trāpīju nepareizi tur kaut kur izbraucot. Un, protams, tagad ir tās pārbaudas uz robežas. Polija ir atjaunojis daļēji robežu kontroli. Man neviens nestādinājis, viens pats brauc mašīnā, viņam neinteresē, viņi izsēja tur daudz cilvēku, jo viņi tur par nelegālu imigrāciju cīnās drusciņi. Un tad, bet tas posms, kaut 10 km man gāja pusotru stundu, varbūt 11 km. Jo baterija nebeidzās?
Jā, pareizi. Vajadzēja taču beigties, vajadzēja nosalt un nomirt. Nē, absolūti neko vispār. Man liekas, es par to pusotru stundu notērēju neko, kā tu labi vari iedomāties. Nu jā, un tad tas, kas, protams, vēl joprojām Polijā, tas pēdējais posms, tā Varšava, Kauņa. Suvalku koridors. Jā, uzlādes infrastruktūra jaunajā autobānī. Ļoti prasās tomēr viņa attīstību. Es pirms Lomžas mērķēju uz Orlenu staciju, es pie viņas piebraucu, attaisu aplikācijā es viņu neredzu. Tur ir iespēja maksāt ar karti. Es, protams, tur maksāt ar karti, viņi tur norezervē kaut kāds 50 eiro, kaut ko, uzlāde nesākās. Un tad blakus stāv ēnieks ar austriešu numuriem, bet tā bija lietuviešu ģimene, vai dāņu numuriem, austriešu, ar kaut kādiem Eiropas numuriem. Un tā bija tā lietuviešu ģimene, un viņi man saka, jā, bet tu vairs nemēģini, mēs tur 3 reizes mēģinājām, mums 3 reizes naudu norezervēja, uzlāde neaiziet. Viņi tur bija panikā, ka tagad naudu nedabūs. Es saku, tā nauda ir norezervēta. Viņi atnāks atpakaļ, viss būs labi. Es saku, vienkārši pakontrolēt, nē, mēs tagad zvanām tur supportam. Jā, es iegāju uz toaleti un vienkārši aizbraucu uz Lomžu, uz visiem slaveno galeriju lādēties. Paldies Dievam, nevienu tur nebija, jo tas piesniegs tur diezgan bieži aizņemts ir, bet labā ziņa. Lomžā pie galerijas blakus izskatās ir 2 lielie Alpatroniki, tā kā, laikam 200 kW, tā kā būs 4 uzlādes blakus galerijai, Grīnvējiem arī pie Lomžas galerijas. Tā, man liekas, ir labā ziņa. Jā, jo ir arī viens citās, kurām es nesen uzdūros, ir, ka tu runāji, kas ir tas, kas bremzē elektroauto attīstību, un tas, ko pieminēja, bija ne jau tas, ka tur baterija nobeigsies vai kas tur, bet tas, ka infrastruktūra ir tas bremzējušais posms. Jā, mēs Latvijā, vispār Baltijā esam ļoti izlutināti ar šo infrastruktūru, bet tajā brīdī, kad tas pats Suvalku koridors un citas kaut kādas vietas, tas ir tiešām tas. Bet jāsaprot viens, ka Polija autobāni atvēra, cik tagad ir gadu atpakaļ mazāk pat, ja mēs skatāmies līdz pašai robežai. Jā, tas tikko svaigs. Elektrības pieslēgums Polijā, tu vislabāk zini? Tas ir vismaz 2 gadi. Tad rēķini, tie ir vismaz 2 gadi. Tev vēl ir jānoslēdz nomas līgums par zemi. Tev ir jāsaprot, kur tu viņu liks, tev jāsagatavo projekts ir. Un tad vēl 2 gadi. Tad realitātē es pieļauju, ka ja mēs to podcastu cerams turpināsim arī 2027. 2028. gadā, un mēs runāsim par šo braucienu. Pirmkārt, mēs runāsim par kosmisko sniedzamību. Ne kosmisku, bet lielāku sniedzamību. Kā tagad, jo... Lielajām uzlādes jaudām. Par milzīgām uzlādes jaudām, un teiksim, uz tā bāņa tur tikai kaut kāda 200 kW stacijas, tā nenopietni jau liekas. Jā, varbūt 27. gadā tas vēl nebūs vēsturisks, bet, ka tas vairs nav nekas īpašs. Jā, un tagad mēs forši pārējām uz mūsu nākamo tematu, kas ir par publisko lādētāju topu. Te ir tīri no tādas, kuri lādētāji vislabāk strādā. Mēs bieži dzirdam šos piebraucu, kaut kas nestrādā. Diemžēl tā mums gadās vairāk ar mūsu lielāko uzlādes tīklu. Kas ir e-mobī, jā. E-mobī tīkls ar vecajām šīm uzlādes stacijām, kuras tiek pēc tam maz lietotas, īpaši dažas. Tās reģionālākās īpaši maz. Un tad iespējams ir neviens no pāris nedēļas lādējies. Un tad iedomājieties, diemžēl tehnika un vēl vecāka tehnika, kas pārsniedz nav lietota, viņi ir jārestartē. Un tiem, kas piebrauc un neiet, tas triks, protams, ir pazvanīt uz supportu, ko nodrošina mobilī, un palūgt restartēt staciju. Tas ir tas 90% gadījumos šis. Absolūti. Man ir bijusi pieredze. Es notraucu to zirnekļu tīklu, saprotu, stacija nav gaisā, es sazvanu mobilī, uz norestartējiet, viņi norestartējas, liek un lādējos. Bet tieši tādēļ, lai tā nebūtu, un ir apzināti šie uzticamākie lādētāji. Te ir jāsaprot, ka ir tāds monta, kā to pareizi pateikt, operatoru uzņēmums, kas nodrošina aizmugures programmatūru ļoti daudziem operatoriem. Un tad viņi apkopo šo visu statistiku un nopublicē, kuri tad lādētāji ir visforšākie, kuri nodrošina visaugstāko veiktspēju, kā arī cik uzlādes sesijas vispār iziet cauri, un tad attiecīgi lietotājs ir apmierināts. Ja mēs runājam par lēnajām uzlādes stacijām, šeit ir pirmajā vietā
uzreiz ar 85 no 100 iespējamiem punktiem montu radītājā bija Siemens C-Charge, kas man ļoti pārsteidza, jo par Siemens vispār nedzird uzlādes tikai jautājumā. Un tad, redz, Siemens maistrāls lādētājos tajos lēnajos ir numuru 1 kvalitāte. Jā, bet Siemens ir, tas, kas man patīk, ir vairākas lietas, ko es esmu redzējis, viņš arī esmu lādējis, bet tieši pie DC, pie ātrās uzlādes, viņiem tās stacijas ir ļoti tādas pamatīgas, tā sajūta. Tad vācu, jā, tāds Siemens. Man ir viena vieta, es tagad arī biju stāvvietā, bet es nelādējos, tur Kopenhāgenā pie operas ir pazemes stāvvieta. Mūsu izstādēs, kur mēs piedalāmies runājot par ceļošanu ar elektroauto, tur mums ir šīs bildes. Un tur kā reiz ir tā viena bilde ar koku paneļiem pie sienas, kur mums Volvo stāv un lādējās. Tā ir ļoti eleganta stacija, un tajā automašīnas stāvvietā, kas ir ar koku paneļu sienu, viņi izstāsta tā kā tu esi citā gadsimtā. Tā kā kad agrāk domāju, kā izskatīsies nākotne. Tā arī izskatās, jā. Jā. Otrajā vietā ir Alfen Twin. Alfen ir tā kā viens arī no pirmajiem, kas ražoja tās uzlādes stacijas. Nepārsteidzoši. Būtu pārsteidzoši, ja nebūtu kvalitatīvi. Un Etrel Inch Pro būtu trešajā vietā. Vismaz no šiem 3 Etrels vismaz ir Latvijā sastopams visbiežāk elektromdrive tīklā. Topā ir arī Latvijā ražotais, lai gan nomaskāts kā francūzes, Schneider Electric, EV-Link Parking 16. vietā un EV-Link Smart Wallbox 30. vietā. Tur ir plašs tops, variet droši iet uzlādēts LV, izlasīt, kas tur ir vēl, un vai atrast linkus uz to. Interesanti, ka Wallbox, ražotājs Wallbox ar Koper savu staciju ir 20. vietā, bet pašā top 50, pašā apakšā ir Teslas Gen 3 uzlādes stacija. Un tad no tāda ražotāja kā Teslas es sagaidīju, ka būs augstāk, bet acīm redzot citi lādējas labāk. Bet te mēs runājam taču par AC uzlādi. Jā, šeit par AC uzlādi. Tā ir tā Teslas Destination Chargers. Jā. Vai arī kāds ir pamanījies ielikt savu mājas uzlādi publiski. Tas teorētiski arī ir iespējams. Un tad par to, ko mēs visbiežāk runājam šajā podkastā, lielās līdzsavas lādētāji, jeb DC. Un tad pirmajā vietā absolūti dominējoši ir Kempower ar savu C-series. Tas nav tas, par ko mēs iepriekš runājām ar tiem mazajiem stabiem, bet šī jau ir tāda relatīvi lielā kaste, no kuras nāk šie 2 kabeļi lielie ārā. Jā, tā gan ir. 1, 2 kabeļi, dažreiz arī var 3 kabeļu versijas redzēt. Jā, bet Latvijā tipiski ir 2, tāpēc es tos 2, jo tas visiem tāds skaidrāks var būt. Jā. Un pārsteidzošā kārtā nebija S-sērija iekšā topā, bet C-sērija, acīm redzot, ir ar kaut ko labāk. Zinot gan iekšas, tās ir viens un tās pašas, tāpēc es nesaprotu, kur tās atšķirības rodas. C-sēriju Elport tīklā ir. Es neesmu redzējis Ignitis tīklā, bet Kempowers kā tāds ir arī Ignitis tīklā. Un visiem varbūt tiem, kas lādē, kā izrādās, ne visi to zina vai ir sapratuši. Tad, kad jūs lādējat Kempower uzlādes stacijās, tur ir QR kodiņš iespējams ir nospiest uz savu uzlādēšanas pusi, ja mēs tā varētu teikt secīgi, un tad parādās QR kods. Daudz domā, ka tas ir kaut kāds uzlādes palaišanas QR kods, bet patiesībā nolasiet šo QR kodu, tur būs ļoti forša informācija un arī grafika par jūsu automašīnas uzlādi, par šo konkrētu uzlādes. Kāda ir konkrētā jauda, cik ir laiks pagājis, cik kilovatstundas ielādēts, kāds ir bijis grafiks vispār. Cik voltus prasa, cik voltus dod, ampēri pieprasītie, tas pats, cik dod, kas tur vēl bija, kurš ir ierobežojies faktors. Es gribēju tieši ar šo uzsvērt, it īpaši sliktos laikapstākļos un ziemā, šis ļoti labi liek saprast, kur ir vaina netik ātrai uzlādē, jo tipiski visi dīleri par šo stāstu, ka viņiem zvana un saka, jums taču teicat, ka mašīna lādējas līdz 150, vasarā viņi man lādējās uz 150, ziemā viņi man lādējās uz 50. Tad zvana uzlādes operatoram un saka, jūsu uzlāde ir pilnīgs Operators saka, nē, klausieties, tā jūsu mašīna. Tad viņi zvana autotirgotājiem, ko jūs man esat pārdevuši, viņi man nelādējās. Bet šis Kempowers ļauj pateikt,
kas ir ierobežojis faktors. Un pie tam Kempowers pat pateiks, vai tā ir automašīna, vai tas ir maksimālais ātrums sasniegts, vai tas ir maksimālais tīkla pieslēguma jauda. Jā, jo varbūt arī opcija, ka šī Kempower stacija balansējas kopā ar blakus esošo objektu. Mums, teiksim, Eleporta tīklā, Daugas tirdzniecības centrā Ogrē ir uzlikta šī balansēšanas funkcija. Teorētiskais maksimums ir 200 kW, bet varbūt tieši tajā brīdī visi Maximas leduskapji ir ieslēgušies, un tad varbūt tajā minūtē vai 3 minūtes tu saņem 100 kW. Nu, piemēram, Somijā ABC tīklam ir tā, ka tev ir daudz šīs uzlādes vietas. Katrai maksimālā jauda tur ir kaut kādi 100 kW, viņas ir 4 vai 5, bet ir kopējā uzlādes jauda šim pieslēgumam tikai 200 kW. Un tajā brīdī, kad tev lādējās 5 automašīnas pie 200 kW kopējās, tev vienkārši dalās 205 faktiski, un tu dabūtos 35, 37. Un tajā brīdī tu redzi, ka tas ir limited by grid. Jā. Un topu otrajā daļā ir top 3. Otrā un trešā vieta ir Alpitronic, kas ir salīdzinoši svaigs spēlētājs vispār uzlāžu tīklā. Tev, ka ir Spāņi, ja nemaldos, ja? Nē, tie ir Ziemeļitāļi. Man liekas, ka tie ir Spāņi. Jā, es kāpēc saku Ziemeļitāļi, jo viņi paši saka, ka viņi ir Ziemeļitāļi un izceļ, ka viņi nav itāļi. Okay. Šī ir vācu kvalitātes par itāļu cenām, tāpēc Ziemeļitālija. Okay. Jā, un Alpitronic, kas šobrīd visbiežāk ir sastopams Electrum Drive tīklā un Ignitis. Tāpēc, ja gribat apskatīties, kur tāds ir, kurš šīs labākās ir, tad ziniet Eleporta tīklus, Ignitis tīklus un Electrum Drive tīklus. Un kas ir interesanti, Alpitronics tagad ražo arī tos jaunos Ionity superātros, kas vēl nav palaisti, bet kas sāksies Eiropā, tas ir vasaras beigās, gada beigās aptuveni tajā posmā. Un tie ir tie, kam ir 600 kW uz vienu spraudni, man liekas, bija. Jā. Un 1,2 megavati uz kasti, sauksim viņu tā. Jā, nu, tur ir tiešām jaudīgi pieslēgumi. Un kas man patīk, ka tagad daudzi saprata, ka šis satelīta risinājums ir baigšais. Bet viņi to kaut kā ir integrējuši, ka arī šajos skapju risinājumos, ka viņi savā starpā var to jaudu iedot. Ja tu noliec 200-300 kW skapis vienu otram blakus, kopējā jauda tev palielinās līdz 600. Un viņi jau strādā tādā foršā, savienojumā. Faktiski, jā, viņi ir savienoti. Super, jo tas ir kaut kas jauns. Tas ir salīdzinoši jauns viss pasākums. To es zinu, Ekoenergetika strādā pie tā, lai tā notiktos. Par Kempower es neesmu dzirdējis, jo viņi vairāk fokusējas tiešām uz to, ka ir viens lielais kapis un daudzi mazie satelīti. Bet jā. Tā kā jā, braucam uzlādēt, tiekamies uzlādēs. Un, ja gribat vairāk informāciju par to, kā ir dzīvot ar elektroauto vai piesakot kaut kādai konkrētai pieredzei, mēs, kā elektroauto biedrība, Latvijas elektroauto biedrība, rekomendējam Discord grupu. Uzlādēts lapā ir links uz to. Ja jūs iet kādā rakstā vai kur, labajā pusītē no datorskatu viedokļa būs liela tāda ikona pievienojies Latvijas elektroauto Discord fórumam. Ja no telefona, tad tas būs gandrīz pašā apakšā. Vēl ir WhatsApp grupa, vēl ir Facebook grupa un piesakojiet Instagramā un Xā. Ja kaut ko no šī jūs nevarat atrast, varat droši jautāt man vai Jānim. Mēs labprāt jums sazināsimies un atbildēsim uz interesējušiem jautājumiem. Un kā arī katru mēnešu 1. ceturtdienā mums ir Latvijas elektroauto biedrības ikmēneša meetups. Tas ir pēc 3 nedēļām. Tā kā tiekamies arī tur, ziņosim kur. Un paldies, ka noklausījāties. Jā, tiekamies uzlādēs. Sieva sāk rakstīt. Nospied. Jā.